Laiks palutināt savas tehnoloģiju garšas kārpiņas ar ko īpašu. Saimniek, vienmaz gadžetiņ! Rihard, uzspēlējam spēli. Austiņas. Tik tuvu kā ausīm, bet īsti nav austiņas. Skan kā tumbiņas, bet īsti nav tumbiņas. Uzmini, nu, Rihard, kas tas ir? Nu, es esmu dzirdējis, ka tās ir kakla tumbiņas vai kakla skandas, kā to pareizi sauc. Kakla skandas, tas izklausās ļoti episki, bet šodien patiešām testējam kaut ko pa vidu starp austiņām un tumbiņām. Ap kaklu liekams, pārnēsājums, bluetooth risinājums, ar baterijām darbināms, kurš ne īsti kvalificējas kā skaļrunis, ne īsti kā austiņas. Tas patiešām ir Sony SRS NS7 apkaklas skaļrunis. Sony kārtējo reizi izceļās ar lielisku nosaukumu, bet šodien mēs to sauksim par apkaklas skaļruni. Tā mums patīk to šodien tulkot. Un patiešām interesants, inovatīvs produkts no vienas puses, ko mums patiešām gribējās notestēt, lai saprast, par ko tad ir runa. Ierīci mums neatkarīgam un neatmaksātam testam sagādāja Sony Europe filiāle Latvijā. Rihard, ķeramies klāt, ar ko sākam? Jā, Arti, nu pirmkārt jau kakla skairunas grūti ir pat iztēloties, kā tas izskatās, tā kā, nu varbūt tu vari mums izstāstīt. Jā, nu tuvākais salīdzinājums, es pat Rihard nezinu, īsti bumerangs gluži nē, pat vairāk izliekts kā bumerangs, drīzāk tad labāk salīdzinājums ir šis te turistu spilventiņš, ko tu apliec apkārt lidmašīnās vai mašīnās braucot, šis te piepūšamais vai spilvenveidīgais spilventiņš, šis, protams, ir daudz mazāks un šaurāks, daudz kompaktāks, silikonīgs korpus ar audumu pārklājumu virsū tieši tumbiņu daļā, ar tādu nedaudz elastīgu aizmugurīti, kas ir ļoti noteikti būtiski, jo mēs negribam kaut ko pārāk robustu, lai ir kādam kāds nu, masīvāks kakls kārtīgi uztrenēts, tad ap to kaklu arī varētu iet, jo elastīga aizmugurta noteikti palīdz. Šim te skatarim ir arī iekšējās pogas gan kontrolēt var gan skaļumu, gan mikrofonu, gan ieslēgt, izslēgt. Protams, pogas ir iekšpusē. Es teiktu, Rihard, sākumā pagāja kaut kāds laiks, līdz es atcerējos, kuru poga ir, kuru, protams, varēja arī sataustīt šīs te silikona pogas, bet nu, varbūt tas risinājums nav pats intuitīvākais, lai gan tu paši arī varētu laikam, Rihard, teikt arī par austiņām, kur arī sākumā ir jāpierod, kur kas atrodas komplektā, līdz nāk divi USB, parastais USB uz USB-C savienojumu, un arī optiskais audio vats, ko starp citu Rihard var pieslēgt pie tāda nu, ripas izmēra, nedaudz mazāks par ripas izmēru uztvērēju, kuri var savienot ar televizoru, un līdz ar to veidojās labāks Bluetooth savienojums. Parunāsim, Rihard, par to lietošanas pieredzi, kas bija ar šo te kakla skaļruni. Nu, protams, šim tāpat kā austiņām centrālais kontrolas mehānisms ir lietotni telefonā, kur var šo te ierīci pieslēgt klāt. Nāk līdz šis te uztvērējs un optiskais kabelis. Šeit mazā piezīme pirms šādu ierīci apsver ir vērts apskatīties, vai savā televizorā šādu kabeli var iespraust, jo jaunākiem televizoriem tāds noteikti varētu būt, jo šādus kabeļus izmanto arī, piemēram, priekš mājas kinozāles, bet vecākiem televizoriem tāds var nebūt, tā kā šo ir vērts pārbaudīt. Nu, par to savienojumu runājot, es teiktu, ka kopumā tas savienojums ir labs, es sēdēju tādā veselīgā 2-3 metra attālumā no televizora, tur, protams, skaņa ļoti laba, aizgāja pat uz otru istabu, nu, tur ar brīžiem kaut kādu pārāvamais betona sienas, bet uztver noteikti bija laba. Jā, nu šeit noteikti daudzi domā, austiņas ir bieži mēs izmantojam tieši sportojot, jo tad gribas tādu papildus enerģiju mūzikā gūt. Kāda bija tava pieredze, vai ir iespēja izmantot šādu skaļruni arī sportojot? Nu šeit ir interesanti, jo no vienas puses tas kakla skaļrunis uz kakla daļas uzsēžās labi, komfortabli, nekrīt nost un noteikti nekrīt ārā no ausīm, jo tur vienkārši uz ausīm nekas nav. No otras puses, es godīgi sakot, es nemēģināju lēkāt un sportot ar šo skaļruni, jo man ir sajūta, ka tajā brīdī tīpaši liecās sasiet kurpi un uz sāniem paliecās, iespējams, ka turpat varētu šis skaļrunis nokrist, un es laikam ārā arī šo skaļruni neizmantot, viņš man, protams, ir kaut kāda ūdens izturība, bet tik ļoti spīdzināt šo ierīci negribējās, tāpēc es teiktu, ka tam ir kādi citi risinājumi. Salīdzinot ar austiņām, Rihard, nu es teiktu, ka ir tāda lielāka ausu brīvība. Nav tā karstā, sildošā sajūta, kas ir tām austiņām, kas iet pāri ausīm. Nav arī tas nogurums varbūt tik ļoti, jo tev tā skaņa ir apkārt, tomēr nedaudz. Nu, savukārt, salīdzinot ar tumbām, tā skaņas kvalitāte ir līmenī, labā līmenī, bet šis vairāk, Rihard, ir tāds vientuļnieka baudījums, jo šis te skaļrunis vairāk ir tev, apkārtēji, protams, nedaudz
dzird. Rihard, testēju video zvanos ar mūziku, skatoties filmas, spēlējot spēles, ar ko sākam? Ar ko, ko tu gribi dzirdēt pirmo? Nu, man, protams, interesē spēles, jo nu, tas ir tāds, man liekas, mūsdienu laika pavadīšanas veids. Sākam ar spēlēm, noteikti sākam ar spēlēm. Arī man interesē, kā tas viss strādās kopā, piemēram, ar Xbox vai PlayStation spēļu konsolēm. Savienoju šo te skaļrunu ar televizoru un es teiktu, ka tā skaņa bija diezgan telpiska. Diezgan telpiska. Šeit gan es uzreiz blakus salīdzināju ar konkrēti pagadījās uz testu arī Razor austiņas ar profesionālu programmatūras atbalstu. Nu, tur es teiktu par kripatu labāku tiem gameriem, kuriem ir svarīgs tāds klusais solis aiz sienas, lai saprastu, kurā pusē nāk skaņa, lai saprastu, kur tālāk doties vai ko darīt spēlē. Es teiktu, ka šis skaļums varbūt nebūs tas pats ideālākais risinājums, bet toties tiem, kam varbūt tāds švakāks televizors ar mazāk telpisku skaņu, šis var būt labi. Nu, protams, Rihard, cilvēkiem interesē mūzika. Nu, cilvēkiem interesē mūzika, es teiktu, tas baudījums ir telpisks, jo tā skaņa kaut kā iet apkārt. Basi arī Rihard ir jūtami, jo šeit ir tādi īpaši pasīvie skaļrumi, kuriem Nu, tie jau tādi tehnoloģiju eksperti labāk sapratīs, esot tāda membrāna bez spolēm un magnēti, kas rezonē no tiem pārējiem skaļruniem. Līdz ar to praktiski uzvalkot to skaļrunu, tu jūti, ka kaut kādi basi dod nedaudz arī uz kaklu. Citi dzird, kā minēja, bet daudz klusāk, kā tev pašam noteikti. Līdz ar to traki apkārt neskan, lai gan, Rihard, nu, tādā biroja apstākļos iespējams, ka cilvēkiem varētu traucīt, ka tu 10. Reizi jau klausies Miley Cyrus. Nu, nemeklējiet arī, protams, tādu atslēgšanās efektu, kā piemēram, ir uzvalkot austiņas virsū, kas ir, piemēram, es salīdzināju ar Bose Quiet Comfort austiņām, uzvalkot tās virsū, protams, tas efekts ir pilnīgi cits, jo tās ir skaņas lāpējošās austiņas, tā kā šo arī šeit nevajadzētu meklēt. Izmēģinājis ar citu Rihard arī video zvanos, tur mikrofona kvalitāte bija ļoti laba, bet, nu, piemēram, ar tādu kā Rode mikrofonu piespraužumu nevar īsti salīdzināt, jo tur atkal ir speciāli veidots mikrofons, es teiktu, ka ir pietiekami labi, lai kolēģiem netraucētu, un ar to arī var ikdienā iztikt. Nu, protams, ir arī filmas. Filmas, es teiktu, tas baudījums līdzīgi kā ar spēlēm, tā telpiskā skaņa ir, ja vilciens iet no labās puses uz kreiso, tad tādā virzienā arī skaņa aiziet, vai var salīdzināt gluži ar kinoteātri. Īsti nē, līdz ar to tas ir kaut kur pa vidu starp tādu labu mājas kinozāli un pilnīgi plakanu skaņu. Jā, bet kā tad ar šo te baterijas darbības laiku, jo nu, tajā brīdī, kad uzliek tādu skaidrumu uz pleciem, gribās tomēr staigāt apkārt vai neuztraukties par kaut kādu pievienošanu pie vada. Kā bija ar baterijas darbības laiku? Nu, uz kastītes rakstīts 12 stundas. Es timer neliku klāt, jo bija grūti, jo tās 12 stundas vienā dienā jau tur no sākuma līdz beigām neiztērēs, bet es teiktu, ka plus mīnus bija atbilstoši. Tam respektīvi bija tāds divu dienu normāls baudījums, varbūt uz otrās dienas beigām bija mazāk, bet te Rihard ir atkarīgs, cik skaļi tu griezi, un es piefiksēju, ka man patiesībā tik skaļi nemaz nevajadzēja, turējies kaut kādiem 20-30%, un man bija ļoti labi, jo tā skaņa tepat tās jau pie ausīm blakus arī ir. Nu, protams, ir arī ātrā uzlāde, kas bija forši vienā brīdī, kad vajadzēja pieslēgties tieši video zvanam, 10 minūtēs šīs te ausiņas uzlādējās līdz pat stundē, līdz ar to tiku arī cauri sapulcēja ar šo. Nu, laikam tas viens kaut kāds mīnus, Rihard, ir salīdzinot, piemēram, ar austiņām, tām pašām Sony austiņām, kaut vai nenāk līdz futlārs. Es iztēlojos pilnīgi, ka ja man gribā, ja esmu mobils cilvēks un man ir dažādi televizori dažādās vietās, ka man gribētos kaut vai nēsāt arī starp atrašanās vietām. Nu, šeit tāds futlārīts kastītē līdzi nebija. Nu, laikam tas lielākais mīnus ir cena. Cenu mēs, protams, Latvijas radio ēterā nevaram minēt, bet nu iztēloties ierindojās tāda prēmium austiņu segmentā. Iespējams, tas arī varētu būt par dārgu tiem, kam vēl ir šaubas, tāpēc šeit nu tāds interesants, varbūt pat nišas produkts, kas vēl mēģina atrast savu vietu. Ja konkrētais modelis kādu iemeslu dēļ jūs neuzrunā, ir arī līdzīgi veidi produkti no citiem izstrādātājiem, no tā paša Bose, JBL, Panasonic, noteikti varat apskatīties, ja šis ir ieintriģējis un varbūt ir kāds risinājums kaut kur pa vidu. Rihard, rezumē, inovatīvs produkts, kas pats taisa savu kategoriju un varētu uzrunāt tos, kuri vairāk klausās mūziku, spēlē spēles vai filmas, bet to dara vairāk vienatnē vai arī iespējams strādā no mājām, jo ofisā es laikam šādu skaļu nelietotu, bet ja arī nav tāda kārtīga telpiskā skaņas sistēma, tad šis arī tāds labs risinājums pa vidu.
Vai rekomendētu gameriem? Parastiem laikam jā, tādiem nu, tiešām profesionāliem spēlētājiem drīzāk jau ir kaut kādi esošie risinājumi. Inovatīvs produkts no vienas puses noteikti. Iespējams, pat Rihards šis varētu ierindoties kā šī gada jautrākais tests, jo šādu produktu bija patiešām interesanti arī testēt. Līdz ar to no manas puses Rihards īkšķis gandrīz augšā. Aha! Paldies, ka noklausījies mūs līdz galam! Ja patika, uzspied like, atstāj komentāru vai padalies ar draugiem! Un nobaud arī citas epizodes, kā arī seko mums, lai nepalaist garām savu ikdienas tehnoloģiju ziņu devu!